Pērn 205 bērniem Salaspilī nebija iespējams mācīties pašvaldības bērnu dārzos, jo pietrūka vietas. Vecāki bērnus iekārtoja privātajās izglītības iestādēs vai arī pie auklītēm. Viena no viņām salaspiliete Marija. Mēs stāvējām rindā, jā, uz to bērnu dārzu, bet sanāk tā, ka to līdz galam nepabeidzam, mēs dozamies uz citu. Jā, tas ir ļoti aktuāli, jo rindas ir pārpilējas. Iemesls ir strīdu dēļ neīstenotais projekts bērnu dārza būvniecība ar 280 vietām. Pirms 3,5 gadiem vietvara noslēdza līgumu ar būvkompāniju Merks par nedaudz vairāk nekā 7 miljoniem eiro. Ar mērķi celtniecību pabeigt 2022. gadā. Problēmas sākās pēc gada, jo uzņēmums lūdza pagarināt celtniecības termiņus un ieguldīt lielākus līdzekļus strauji kāpošo izmaksu dēļ, bet vietvara tam nepiekrita, vienpersoniski laužot līgumu, un sākās tiesvedība, kas turpinās vēl līdz šim. Ir mūsu prasība, kas ir miljonus apmērā, veidojas no 400 000, kas ir zaudējumi, ko mēs kā pašvaldība ciešam no tā, ka ir, protams, šajā laikā noticis sadārdzinājums, jā, gan pašiem būvdarbiem, gan materiāliem, gan pārējiem. Un mums ir arī pieprasība par līgumsodu 600 000 apmērā tieši par to, ka būvdarbi netika pabeigti šajā noteiktajā laikā. Tamsija Merks nepiekrīt un uzņēmums tiesā prasa no Salaspils novada 1,6 miljonus eiro par neizmaksāto pabeigto būvdarbu summu, gan arī līgumu sodu. Pirmais iemesls ir finansiāls aspekts, otrs iemesls ir būvprojekta kvalitātes aspekts. Ja mēs runājam par finansiālu aspektu, diemžēl ir bijis tā, ka Merks šo objektu ir finansējis un būvējis par saviem līdzekļiem un kreditējis pasūtītāju patiesībā pa 3 mēnešiem. Kamēr turpinās tiesa, pašvaldība izsludināja citu konkursu, kurā no 4 pretendentiem nesen izvēlēta kompānija Pillar Constructors, kurai par 1,2 miljoniem eiro būs jāpabeidz bērnu dārza būvniecība. Šobrīd būvdarbi ir sākti iekštelpās, fasādes darbus paredzēts sākt marta izskaņā. Tāda nestandarta pieeja, kas ir jāpiekop gan arhitektam, gan mums kā būvniekam, arī, protams, arī šīm mūsu kontrolējušām institūcijām. Tehnoloģija izvēle ir saprotama. Visi risinājumi ikā vēl ir precizējumi atsevišķas detaļas, tas arī patreiz notiek konkrēti ar projektu autoru. Kamēr prognozēt, kad beigsies tiesvedības starp Merks un pašvaldību ir grūti. Pēc būtības lietu tiesāks sāks skatīt pēc pāris mēnešiem, bet lēmumu varēs arī pārsūdzēt. Ja runā par pašu bērndārzu, tad ir cerība, ka tā durvis bērniem tiks atvērtas šoruden. Ieveta komisāra Gorodņičija, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.